Sveicināti raidījumā Sprieda ar Delfi studijā Andris Auzāns. Covid-19 krīzes kulminācijas apstākļos izturības pārbaudi šobrīd piedzīvo nevien ārsti un slimnīcas, bet arī laboratorijas, kas veic Covid-19 testēšanu. Cīņā ar saslimstības straujo pieaugumu īpaši svarīgi ir laikus tikt pie iespējas veikt Covid-testu un laikus saņemt arī testa rezultātu, lai zinātu, vai esi inficējies un vai nevari aplapināt apkārtējos. Šobrīd, kad uz iespēju testēties jāgaida daudz viet pat vesela nedēļa un testa rezultāti jāgaida vēl vairākas dienas, tieši testēšanas kapacitātes trūkums arī rada riskus vēl plašākai slimības izplatībai. Tādēļ šodien raidījumā runāsim par laboratoriju testēšanas jaudām, to, kas tiek darīts, lai tās palielinātu risinājumiem, kā mazināt rindas un dažādiem iespējamiem misēkļiem pie liela testu skaita. Šodien raidījumā attālināti piedalās Veselības ministrijas ārstniecības kvalitātes nodaļas vadītāja Sanita Janka. Sveicināti! Labdien! Un šeit studijā MFD veselības grupas izpilddirektors Ēnārs Gielis. Sveicināti! Sveicināti! Uz ekrāna varam paskatīties datus par dienā veikto COVID-testu skaitu. Maksimums bijis teju 55 tūkstoši testu 1. septembrī, ieskaitot ar pūla metodu veiktos testus. Cik testus dienā Latvijas laboratorijas šobrīd spēja veikt, un vai šobrīd tie laboratorija kapacitātes griesti jau ir pārsniegti, Jankas kundze? Es teiktu, ka šodien šie laboratorijas kapacitātes griezti ir sasniegti, jo šo te laboratoriju kapacitāti mums ietekmē tas, ka mēs skrīningā testējam izglītības iestādes. Uz doto brīdi ir skolēnu brīvlaiks un šī testēšana pagaidām nav tik lielā apjomā. Bet šo testēšanas apjomu nosaka arī testēšanu tiem pacientiem, kas ir nevis pacientiem, bet cilvēkiem, kas ir kontaktpersonas pēc epidemioloģiskām indikācijām un arī pieaugot saslimšanai, tātad palielinās to cilvēku skaits, kas ir pacienti ar simptomiem. Tie pacienti, kas ir ar simptomiem, tiem ir patiešām jāizmanto šīs te laboratorijas metodas, šīs te tā saucamā polimerāzes ķēdes reakcija, ja nazofaringiālā iztriepa, kas ir zelta standarts COVID diagnostikā. Līdz ar to, teiksim, šī laboratorija kapacitāte ir tas, ko laboratorijas var dienā veikt, un viena lieta ir kvantitāte, bet mēs nevaram, palielināt šo kvantitāti, nenodrošinot kvalitāti. Jā, par kvalitāti arī vēlāk parunāsim, bet, Gielkungs, kādi ir tie COVID testo kapacitātes griezti tieši jūsu laboratorijā? Jā, kā mēs jau iepriekš esam minējuši, tad principā, tad, ja mēs veicam individuālos testus, tie ir apmēram 6000 šie te dienā. Savukārt, ja mēs veicam dažādos pūlinga metodas pielietojot, ņemsim 5 vai pat 10 vai tagad šī te kopklašu pūlingā, tad tie var no 120 līdz 200 tūkstoši šie testi varētu tikt veikti. Tie atkarīgi ir cipari no tā, cik daudz gadījumu patiešām ir šie pozitīvie gadījumi. Ja mēs veicam šos tas iekalu testus, kuri pūlinga metodu, piemēram, 5 vai 10, ja, tad katrs šis te gadījums ir jāatpūlo, jāpārliecinās, kurš tad īsti ir tas pozitīvais gadījums, lai varētu identificēt un nosūtīt šo rezultātu. Šobrīd pozitīvo testu īpatsvars ir būtiski palielinājies. Būtiski palielinājies, līdz ar to arī visām laboratorijām samazina šo te kapacitātes spēju vēlreiz pārliecināties par to, cik tad īsti ir no šī kopējā pūla pacienti, kuriem ir pozitīvs COVID tests. Jankas kundze, kāda šobrīd ir tā kārtība, vai visiem, kam ir simptomi, tests tiek apmaksāts arī bez ģimenes ārsta nosūtījuma? Jā, uz doto brīdi ņemot vērā, ka šī saslimstība pieaug un ir ļoti noslogoti gan ģimenes ārsta, gan ambulatorās iestādes, tad pacientam, ja ir šai te infekcijai raksturīgie simptomi, paši var doties uz laboratoriju, pieteikties un nodot šo testu bez ģimenes ārsta nosūtījuma. Gielkungs, kas nosaka šos te laboratoriju kapacitātes griestus, vai galvenais ir tas, ka pietrūks darbinieku vai arī, iekārtas un reaģentu pietrūks? Kapacitātē, iekļauti diezgan daudz dažādi kriteriju, tā skaitā pieņemsim darbinieku,